Pagājušajā diennaktī sasniegs no robežas pārkāpšanas atturēto antirekords. Novērsti 173 cilvēku mēģinājumi nokļūt Latvijā no Baltkrievijas. Vienā grupā robežu centās pārkāpt 51 persona, pastāstīja valsts robežsardzes ģenerālis. Patreiz Latvija ir izraudzīta kā šī mērķu valsts numur viens, un uz mūsu robežām ir viss sarežģītāk. Tiek izmantotas vietas, kur nav žogs patreiz vēl izbūvēts, tiek mēģināts šķērsot robežu par upēm, tā skaitā par upi Daugavu. Viņiem ir sagatavots laivas Baltkrievijas pusē, tad ar laivu tiek mēģināts šķērsot robežu, un tālāk laiva tiek vilkta atpakaļ uz Baltkrieviju. Te ir skaidrs, ka ir organizētājs, kas organizē šo pārvietošanu no Baltkrievijas puses. Palielinās to valstu skaits, kuru pilsoņi ir atturēti. Tie ir ne tikai no tuvajiem austrumiem, bet arī no Kodivuāras un Kongo. Valsts robežsardzes priekšnieks pēc ASV vēstnieka uzņemšanas Ludzā devās uz Baltkrievijas robežu.